Visas dzīves pamats, ko ieliek bērnam tālāk nākotnē iekšā, un es domāju, tas, kas notiek, tas ir vienkārši ārprāts, ka sākumā mēs sākam ar maskām. Tātad skolotājs nenosmacēja, tad ar potēm, gribēja nopoties skolotājs, un tagad vienkārši no viņiem vajag tik vaļā, jo tādā veidā, kā nu atbrīvot 42%, kur mēs pirtulēs visu. Es vienkārši nevarēju stāvēt malā, un tāpēc arī es taču šeit. Un 42% tas faktiski ir lielākā daļa skola, tik sacīts, milzīgās. Es saprotu, tās izglītības apmācības nometnēs, lai viņas varētu vieglāk konkurēt, un varbūt būt mazāk apkursa cenas. Tas ir nožālojums. Nozari! Četru bērnu māma, kā pārdzīvojāt, par bērniem maisēt arī kādi palika? Jā, mums bija gandrīz gads, kur pārstāv vispār sēdēja mājās. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka katram, piemēram, mūzikā jāklausās katram bērnam par stundu apgūst materiāls, jāveido projekti. Es citīgi plānoju laiku, bet tas fiziski nav izdarāms. Vienkārši nav izdarāms. Un tātad kāds no bērniem viņam netiks vienkārši mācības apgūtas, un līdz ar to neizglītotība, tas būs kopumā. Šis, ko tagad pieņem, manuprāt, kad valdībai ir jāizdien apmācības projektu vai višanā, kad katrs lēmums
kādas sekas var izdarīt nākotnē. Super, paldies, ka jūs atnācāt par jūsu atbalstu.